uzņēmums Jelgavspils attieki, dibināts Jelgavā, tikko mēs esam uzsinējuši uzņēmumu 25 gadu jubileju. Strādāt aptiekā ir mans bērnības sapnis, jo bērnībā mēs nācām uz aptieku, vecāmā man ņēma līdzi, bet viņi vienmēr teica, ka bērniem aptiekā nav ko darīt. Stāvēju pie aptiekas, tā pastiepusies uz pirstgaliem, skatījos iekšā pa aptiekas logu un ļoti likās interesanti, kas aptiekā tāds notiek. Gāja laiks. Gāja gadi, un ticiet vai neticiet, es atgriezīsies Jelgavā un strādāju tajā pašā aptiekā, kuras bērnībā stāvēja pie aptiekas loga. Mēs lepojamies ar to, ka mums 25 gadu laikā ir izveidojies labs zinošs un panākumiem un pieredzes bagāts kolektīvs. Un, protams, mūsu kolektīvā vienmēr ir svarīgākie bijuši mūsu klienti. Man gribētos teikt, ka Jelgavas klienti, nu, protams, ir ļoti zinoši un arī prasīgi. Un tieši tādēļ mums ir labi farmacēti, kas var konsultēt, atbildēt, ieteikt un dot kādu padomu. Mēs pārstāvam sevi ar trijām aptiekām Jelgavā, vienu nelielu filiālu Jelgavas novadā un arī aptiekām Rīgā. Mēs esam izlēmuši un strādājam kopā ar divu veidu franšīzēm. Jelgavā mēs strādājam ar Benu franšīzi un Rīgā mēs strādājam ar Apotekas franšīzi. Un mūsu uzņēmums atšķirās ar to, ka mēs ne tikai strādājam pēc pieņemtajiem standartiem, bet mēs cilvēkiem vēlamies piedāvāt ko vairāk. Pirmkārt, tie ir mūsu pakalpojumi, tās mūsu konsultācijas, tas ir mūsu ekspres diagnostika, tā ir mūsu zāļu gatavošana. Un mums strādā aptiekā pieredzējusi kolēģi, kuri praktiski visu savu darbu mūžu ir veltījusi zāļu gatavošanai. Pils aptiekas 25 gadu jubilejā mēs sevišķi izcēlām tos darbiniekus, kas strādā pie mums ilgi un kuriem ir mūžu ieguldījums aptieku darbā un farmācijas nozarē. Mēs lepojamies ar mūsu kolēģi farmacēti Svetlani Gutko, kas joprojām gatavo zāles un ir viena no labākām farmacētiem Jelgavā. Es gribētu arī pateikties mūsu kolēģiem Valijai Geidānei, kura aptiekās ir nostrādājusi visu savu mūžu, un, protams, viņa nodod arī savu pieredzi mūsu jaunajiem farmacētiem.